Sveicināti, cienījamie televīzijas skatītāji! Šodien mēs dodamies uz ļoti skaisto Latvijas pilsētu Kokneses, kur norisināsies siltums jums Latvijas čempionāta spēka vīriem. Otrais posms šogad mums ir 10 gadi, jubilēja, un otro gadu mēs iegriežamies šai skaistajā pilsētā Koknesē Balakus leģendārajām pildrupām. Un šovakar kopā ar mani ir arī vēl viens spēka vīrs Ivars Grahoļskis. Labvakar, skatītāji! Nu ko, pirmais posms ir noslēdzies. Viņš norisinājās Lido atpūtas kompleksā, Dzirnavās, Krastielā, ir pagājušas 3 nedēļas, puiši ir atkal satrenējušies, un šodien mums ir 2-1, gan otrais posms, gan arī Kokneša kausa. Bet kāda ir situācija pēc pirmā posma? Didzi Zariņš, Artis Plivda, Oskars Martižāns, Mareks Leits, Ivars Grahoļskis augstajā 5. vietā. Nu un kādi tad vingrinājumi mums šodien būs? Bet galvenais šodien ir Kokneša kausa. Kuru izcīnīs atsevišķā vingrinājumā baļķa celšanā. Būs, protams, arī krucifiks, būs, protams, arī klasiskie akmeņi un smaguma vilkšana no zemes. Daudz un dažādi vingrinājumi. Vai izdosies pārspēt kādām Didzi Zariņu, vai arī Ivars Grahoļskis uzlabos savu iepriekšējo rezultātu, kur viņš izcīnīja augsto 5. vietu. Un iepriekšējā gada fantastiskā rezultāta sasniedzējis Mihails Kokļājevs no Krievijas. Pagājušā gada viņš pacēla 200 kg. Šeit Kokneses. Būs arī ieskats Kandavā norisinājušās kalniešu spēlēs un daudz kas cits. Bet pirmā Latvijas dzelzceļa mašīnas vilkšanas sacensības Fiskars Krucifiks Meldonium Nešim Kokneses kausa baļķa celšanā Lode Keraterm stafetē un siltums jums Atlanta akmeņī. Oskars Martužāns arī šogad beidz lielus brīnumus jau iepriekšējā posmā 4. vieta un tagad Latvijas dzelzceļa mašīnas vilkšana no zemes pirmais vingrinājums. Jā, nu izskatās, ka šoreiz ir ļoti, ļoti smaga automašīna novietota un dalībniekiem ir grūti jau ar pirmajām reizēm atraut viņu no zemes. Jūs paši varat vērot savos ekrānos. Trīs reizes ļoti smags pārbaudījums. Varbūt kaut kas ir ielikts arī automašīnas bagažas nodalījumā. Līdz ar to šis, lūk, kā notiek spēka vīra sacensībās, un izskatās, ka šīs vingrinājums laikam tomēr būs jāceļ, un tā arī notiek. Un nākamais vingrinājums – Fiskar Krucifiks sacensības. Ivar, es zinu, ka tev ir viens no mīļākajiem vingrinājumiem šis tieši. Jā, šis vingrinājums man padodās ļoti labi. Aivars Šmaukstelis arī pirmo gadu startē līdzīgi kā tu, Ivar, spēka vīra elites sacensībās. Nu, kādas tad bija sajūtas startējot pirmajā lidokausa sacensībās? Nu, bija liela atbildības sajūta bija. Arī vajadzēja vairāk domāt un vairāk censties nekā amatieru sacensībās. Jā, nu, pirmais vingrinājums, nu, neveiksmīgi iznāca tā, kad tieši Oskara Martužāna laikā celtās mašīnas inventārs salūza, un tādēļ krucifiks sacensības ir kā pirmais vingrinājums mūsu Kokneses sacensībās, un Aivars Šmaukstelis ar Uģi Suveizdu. Lūk arī vēl viens dalībnieks, kurš pirmo gadu startē šajā elites grupā, un kā tev liekas, kāda Uģim izskatās nākotne? Uģis ir diezgan labs atlētis, Uģis arī varētu rādīt labus rezultātus šogad. Un iespējams, ka tā viņam arī izdodās 36 sekundes un 32 sekundes. Ļoti labs rezultāts. Un kas tad būs nākamajā pārī? Nākamajā pārī ļoti pieredzējušais Mareks Leitis, 36 gadi, nu jau kuro gadu viņš startē Latvijas spēka vīra čempionātos. Un kas būs ar viņu kopā? Edgars Andersons, jā, kā mums jau šeit ir tāda tieks, viena no mūsu atbalsta punktiem Latvijā Kuldīgā. Un Edgars Andersons ir viens no tiem, kas arī ļoti ucītīgi trenējās un varētu pārsteigt ar augstiem rezultātiem ne tikai šodienas posmā, bet vispār visā sezonā. Kā tev liekas, Ivar? Edgars arī ir ļoti labs atlēts, un Edgaram tieši šis vingrinājums arī ļoti labi padodās. Es domāju, ka viņš šeit uzstādīs diezgan labu laiku. Vai tev pašam laika apstākļi kādi bija Koknesē netraucēja, nebija pa karstu? Bija karsts, jā, bija karsts laiks, bet nu tāpatās cīnījāmies un darījām. Bija labi. Un kā tev, piemēram, dažādi mums bija vairākus gadus, mums bija Vivo Color šīs lielās krāsumutas, un šī gadā mums atbalstītājs ir Fiskars, un šie Fiskara ergometriskie ļoti cirvi ar šiem Latvijas
koku materiāliem kopā, kur tad bija vieglāk turēt šīs krāsa, mucas vai, vai cirvis? Cirvi noteikti bija smagāk tomēr. Cirvi bija smagāk. Fantastisks rezultāts Marekam Leitim, kas nav viņa mīļākais vingrinājums, sakarā ar to, ka viņam ir ļoti bijis traumēns plecs. Izšāvu šoreiz, redz, ka šoreiz izšāvu šoreiz. Labi. Un pirmā posma uzvarētājs Dīdzis Zariņš kopā ar vēl vienu kuldīdznieku Jāni Šlecku. Nu, kā tev liekas, kurš no dalībniekiem šoreiz būs spēcīgāks? Nu, Dīdzis šogad ir ļoti labs un labi gatavojies šitai sezonai. Es domāju, ka Dīdzis rādīs labus rezultātus šogad. Un arī Jānim ir ļoti stipras rokas. Arī stipri pleci Jānim ir, nu, te ir jāskatās. Te ir jāskatās. Nu, jūs jau tikmēr varēsiet pavērot un paskatīties. Un kā tev pašam, Ievar, ir, tu jau zini, ka šajā posmā ir vēl viens, nu, kā mums sakam, divi vienā notikuma skopnes kausa izcīņa baļķcelšanā. Kā tev liekas, kā tu varēs nostartēt? Es domāju, kad jābūt labiem rezultātiem. Es mēģināšu uzstādīt personisko rekordu šodien. Nu jā, nu lūk, Dīdzis Zariņš ir finišējis. Jā, nu Dīdzim šis tiešām nav mīļākais vingrinājums. Es nezinu, es domāju, ka Dīdzis ļoti lielu uzmanību pievērš treniņos šiem vingrinājumam, bet pagaidām ne. Un fantastika! Jāris Šleckus uzrāda labāko rezultātu. Ļoti labs rezultāts, ļoti labs. Vairāk kā 50 sekundes. Nu lūk! Artis Plīvda atgriežās ar ļoti nopietniem nodomiem šajā gadā, un to jau viņš apliecināja iepriekšējā posmā, izcīnot augsto otro vietu. Un viņš ir vienā pārī ar mūsu titulētāko spēka vīru šajā brīdī Latvijā, Āgrika Zeļņiku, kuram trauma liedza veiksmīgi nostartēt pirmajā posmā. Nu cerēsim, kad šī trauma nelieks viņam veiksmīgi nostartēt šī posmā Koknesē, lai gan, kā es minēju, ir iepriekšējā pārraide, šī cirkšņa trauma ir ļoti, ļoti nepatīkama, ilga un grūti sadziedē. Turēsim par agrīkšus. Nu, artisti ir ļoti spēcīgs tieši šajā vingrinājumā un droši vien būs grūti agrīm konkurēt ar arti. Lai gan agris arī izskatās, ka šogad ir labi gatavojies un arī savā vienā no... Bet redzam, ka jau kaut kas traucē agrim, neskatoties uz to, ka šis ir it kā vingrinājums pleciem un rokām, neskatoties pat uz to agrim iesāpējies. Un lūk, Artis pat nolaiž un netur ilgāk. Jā, 55-35, fantastisks rezultāts. Nu, un lūk, Ivar, arī tu pats cīņā par... Koknesis posmā godalgotajām vietām, 32 gavi, Nation Conferi un 127 kg tev jāstartē kopā ar ļoti pieredzējušo Andri Leišaunieku. Vai tas kaut kā ietekmē, ka tu startē ar tādu jaunu dalībnieku vai tomēr ar tādu daudz vairāk pieredzējušo? Nu, noteikti, kad kopā ar pieredzējuši, tad ir arī maziņš satraukums tomēr un negribas tā teikt izgāsties. Ir jācenšās turēt, ir jācenšās vinnēt, nu... Un no kurienes tu esi izdomājis, ka tev ir jāstartē ar šādu lakatiņu? Es nezinu, man tā kā maza tradīcija tā ir. Es sākot no pirmā posma, no 10. Gada no amatieriem, es jau tā vilku to lakatiņu un tā man kaut kā tas iegājās. Un tā es viņu, šogad varbūt tās ne katru reizi es viņu uzvilkšu, pastīsimies kā būs, bet nu... Bet... Jā, bet tu zini, kāds ir vēl leģendārs sportists startējis ar lakatiņu? Mūsējais latvietis Festers ar lakatiņu visu laiku startē. Jā, bet tāds pasaulē ļoti pazīstams dalībnieks. Laikam nepieminēšu tagad tās. Jā, tas ir Manfreds Hörbels. Mēs atvainājāmies. Tu taču esi spēcīgs. Protams. Andrei, es esmu tā kā jauniņais. Man liekas, ka es esmu šajā jūsu tajā kompānijā 4. Gadu, pirmos 2 gadus jūs man vispār neredzējāt. Tad pēdējā gadā jūs mani pat neaicinājāt, šogad es atkal ieradies. Saki, cik tu gadus esi jau šajā sporta veidā? Man šķiet, kad kopā ka Zeļņiku, es nezinu, kas tur vēl bija, nu 2001. Gads varētu būt. Otrais? Nē. Jā. Nē, jā, bet tas... Nu, gadi 10 ir kaut kā. 10 gadi, tad tev ir arī jubileja, jo šajā Latvijas spēka atlētu federācijai 10 gadi jubileja, tad es arī kārtīgs biedrs, un es piedalījos visos tajos čempionātos. Kāpēc spēka vīrs? Pieņemsim, vakar mums ļoti lieliski futbolu nospēlē. Jūs varētu visu skatītājs smieties. Kāpēc izvēlējies spēka vīrs, nevis futbolu? Futbols nemāk spēlēt, vienīgais, ko es nemāk, nešķiet. Bet šis sporta veids, kur ir
kur nevar apvainot citu. Ja tu nevari, tad tu nevari. Wow! Zelta vārti! Paldies Andrim! Daudz laimes arī viņam! Un rezultāti pēc pirmā vingrinājuma Artis Plīvda pirmā vietā, Jānis Lecis otrais, Marijs Leitis, Edgars Andersons, Andris Lešaunieks un Ivars Graholskis identisks rezultāts ārā Andri. Agris Kazeļņiks tikai ar labu rezultātu septītajā vietā. Lūk, kādu rezultātu un Oskars Martužāns arī tikai viens punkts. Jā, jā, nu ko, tās ir stāsts par Kuldīgu. Un Kuldīgas puišiem, kuri daudz, daudz trenējās un šogad startē viņa virsvadītāja Māra Rozentala vadībā. Un tas ir 2008. Gads tālā Kuldīga, kur Māris Rozentāls priecēja savus skatītājus, savus pilsētas skatītājus ar fantastiskiem rezultātiem. Un iespējams, ka šogad varētu notikt ļoti interesants pārsteigums. Iespējams, ka Māris Rozentāls varētu pat atgriezties mūsu apritē un tieši šādā sacensību formātā kā pāru sacensības, kuras norisinājās Kuldīgā un kuras ir ļoti interesants un aizraujošs, jo pāri bieži veidojās tādi, par kuriem nevar prognozēt kurš kuru, liekas, ka ļoti spēcīgi it kā abi dalībnieki vienā pāri, bet rezultāts nav tāds, kāds ir gaidīts. Un iespējams, jā, ir dzirdēts runas, ka Māris varbūt varētu atgriezties, bet nu, vasara mums gara, sezona ilga. Gaidīsim un priecāsimies un atcerēsimies arī šos vēsturiskos notiekumus. Tālais 2008. Gads, Kuldīga. Ivars Graholskis vēl tikai sāka savu treniņu gaitas un vēl nebija, laikam nevienu reizi vēl nebija startējis spēkties sacensībās. Nē, nebija. Šitas ir pirmais gads būs. Un kā tad, Ivar, kas tev varbūt ir iedvesmojies skatoties vai kāds no mūsu Latvijas spēku vīriem? Nu, vairāk vai mazāk man iedvesmoja Agris Kazeļņiks un arī savā laikā Ivars. Arī Ivars ir tas, kas mani virzīja uz to sportu, kas man pirmo reizi pasauca uz Ogres treniņiem, lai es pamēģinu ar inventāriem. Un tas, kas mani pierunāja, nevis lika, bet pierunāja, lai es nostartēju un sagatavojos amatieru sacensībām. Nu, par to viņam paldies. Jā, liels paldies gan Agrim, gan Ivaram Kazeļņikam, ka mums tagad ir vēl viens ļoti jauns, talentīgs atlētis Latvijā. Un, jā, nu, arī neskatoties uz sliktajiem laika apstākļiem, dalībnieki startē, un, diemžēl, šīs traumas ir liegušas daudziem sportistiem arī šajā sezonā piedalīties, un, diemžēl, arī neveiksmīgi mums sākās pirmajā posmā, kad divi dalībnieki satraumēja rokas muskuli bicepsu, gan Jānis Ilgavišs, gan Ildars Sviķis. Varbūt tu var zini vairāk kaut ko par Jāni, kā viņam iet ar atjaunošanos? Nu, īstenībā man šitā sezona, arī pirmā mana sezona, un diezgan grūti viņa sākās, jo mans pārinieks un draugs Jānis Ilgavišs guva traumu pirmajā posmā, un tāpēc man tā bēdīgāk ir. Bet, nu, Jānis trenējās un atjaunojās, un es domāju, ka nākošā gada viņš būs labā formā un rādīs labus rezultātus. Tad mēs varam cerēt, ja nākošā gadā Jāni redzēt atkal starp spēku vīra elites. Mēs noteikti viņu redzēsim. Bet, nu, Meldonium neš 410 kg, 25 metri koknesis estrādē, nav viegli, ticiet man, 410 kg ir milzīgs svars, jo kādreiz man pasaules čempionātā tālējā 1998. Gadā bija Jānis 365 kg, un tad ne visi pasaules spēcīgākie varēja to izpildīt. Mūsu Latvijas čempionātā nu jau nesam 410 kg. Kā ir, Ivar, 410 kg? Personīgi man šis vingrinājums ir diezgan smags. Bet ir jācenšās, ir jānes, un jau ar katru treniņu tie rezultāti uzlabojās. 410, tas ir diezgan liels svars, manuprāt, un izpildīt viņu ir diezgan smagi, ir jābūt garīgi stipram, un noskaņotam labi ir jābūt, un tāpēc ir jācenšās. Bet nu pēc reklāmas nelielas pauzes mums būs ieskats mūsu kalniešu čempionātā, baļķcelšanā koknesis kaus un daudz kas cits, bet tas jau pēc reklāmas. Mēs esam atpakaļ atgriezušies pēc reklāmas pauzes Koknesis estrādē, kur norisinās Latvijas čempionāta siltums jums. Jubilējas 10. Gada čempionāta otrais posms.
Kokneša kausa izcīņa, kur notiek, kā mēs teicām, divi vienā, gan posma, gan atsevišķi kausa tiek pasniegt tieši baļķa celšanā. Bet nu ir otrais vingrinājums, Meldonija un Neiši, kur ir ļoti, ļoti, ļoti sarežģīts vingrinājums. Jo, kā jau mēs runājām pirms reklāmas, 410 kg. Nu, puiši cenšās, bet, protams, karstums arī liek par sevi manīt. Lai gan pēc pirmā posma, kas norisinājās mums Lido atpūtas kompleksā, Krastielā puišiem ir bijuši 3 nedēļas atpūsties un arī saprast, pie kā vēl ir jāpiestrādā, lai varētu uzrādīt labus rezultātus. Ivar, pie kā tu vairāk piestrādāji šajās 3 nedēļās? Šajās 3 nedēļās es vairāk gatavojos tam baļķa celšanai, jo gribās un gribējās parādīt labu rezultātu. Un noteikti vienīgais, pie kā man visvairāk jāstrādā, tas bija iešanas. Viss, kas saistīts ar iešanām, nēši, ķeras, stumšana, koferi, tas bija pamatā, kas man bija jādara. Jā, bet tur bija rakstīts ar tavā vizītkartē raidījuma sākumā, ka tā ir tava mīļākie vingrinājumi – nēši un ķeras. Vai tas ir tikai joks? Es viņu speciāli ieliku kā mīļākos, jo man pie viņiem visvairāk jāstrādā. Tāpēc es arī uzliku akcentu kā mīļākie. Jā, nu, Agris arī grib šajā reizē pierādīt, bet nu, cerēsim, ka tiešām tāpat kā iepriekšējā posmā. 12.35 sekundes fantastisks rezultāts Agrim Kazeļņikam. Vai tas būs labākais šodien, to mēs uzzināsim pavisam drīz, jo visi dalībnieki ir un Edgars Andersons ir viens no tiem, kas šajā sezonā var daudzus pārsteigt un šajā brīdī arī Agris Kazeļņiks skatās droši vien hronometrā, kurš ir labākais. Jā, un fantastika, Edgars Andersons pārspēja pašu Agri Kazeļņiku, kurš ir ļoti spēcīgs šajā vingrinājumā, bet iespējams, ka šīs traumas sekas, kad viņa sāpošais cirksnis liedz viņam pilnvērtīgi arī startēt šodien Koknesē. Un kā nākamais jau uz sacensības izpildā Mareks Leitis. Mareks Leitis arī ir ļoti spēcīgs šajā vingrinājumā. Nu, šoreiz 15.82. Jā, 15.82. Un Artis Plīvda, kas varbūt nav tas viņa mīļākais vingrinājums, bet ja viņš spēs noturēties augstvērtīgi, viņam saglabāsies iespēja cīnīties par ļoti augstvērtīgu rezultātu sacensību kopvērtējumā. Nu, kāds tad ir rezultāts? Jā, 14-13. Nu, jūs paši varat izsacināt, cik sīva cīņa ir šajos vingrinājumos. Dīdzis Zariņš, labākais rezultāts. Edgars Andersons, Agris Kazeļņiks, Artis Plīvda, Mareks Leitis, Aivars Šmaukstelis. Un Ivars Grahoļskis, 30-90. Ivar, kas notika? Vajadzēs vairāk saņemties. Bet priekš manim tāpat tas ir labs rezultāts un es esmu apmierināts. Viss kārtībā. Jā, nu sezona ir tikai sākusies, bet tagad dodamies nelielā ieskatā par kalniešu spēlēm Kandavā. Nu jau vairākas reizes Latvijā norisinājušies šāda veida sacensības, kas nāk no Skotijas. Kalniešu spēles, kas ir ļoti, ļoti populārs ne tikai Skotijā, bet visā pasaulē. Un šis Skotu sacenšanās veids ir ļoti demokrātisks un to var darīt, nu, jebkurš spēcīgs cilvēks, kā piemēram Skotijā, tas ir katrā ciemā, kā mums varētu tā lai saprotamākā valodā, tādas sporta spēles un sanāk ciema stiprākie vīrieši vienreiz gadā un sacenšās. Nu, tas nebūtu nav sportists, tas var būt pasniegs, policists, ārsts un laukstrādnieks un kurš tad ir stiprāks. Nu, viņiem tas ir ļoti populāri, jo šie veidi ir ļoti, ļoti vienkārši. Un vienlaicīgi tā ir ļoti laba atmosfēra, skaistā laukumā, zaļa zāle, krāsaini kilti un vīri sacenšās. Līdz ar to tas, es domāju, viens tāds ļoti demokrātisks veids, kad var samēroties spēkiem. Un līdzīgi kā tas ir arī šorien Kandavā šeit, kad no daudz un dažādiem sporta veidiem nebūtu ne spēka vīri, būs, domāju, galvenie noteicēji, bet būs ļoti interesanti arī vietlēti, regbisti, hokejisti un daudz citu sporta veidu pārstāvi, kas sacentīsies un mēģinās saprast, kas tad tas ir tie kalnieši. Ja? Bet nu, pasaulē tiešām ļoti, ļoti populāri, jo sevišķi tajās valstīs, kas tā saucamās sadraudzības valsts ar Anglijas tātad sadraudzības valsts, tur gandrīz visās notiek šādas sacensības un pamazām viņas izplešās arī tādās valstīs, kur nav bijusi šī saikne ar Skotiju, bet ir Skotu cilvēki un arī daudzi entuziasti iesaistās šādā veidā. Nu, arī man bija tas gods kādreiz Skotijā izmēģināt šo lietu, un man viņa ļoti iepatikās. Un es laikam arī biju viens no tiem, kas pirmo reizi sarīkoja šeit Latvijā līdzīgas sacensības, kuras daudziem ir iepatikušās. Daudz arī ir pietiekoši
aizdrāvušies, pat ir savus inventāri izgatavojuši, kā Oskars Brugemanis un Andris Leišaunieks. Un izmanto to arī kā treniņu metodiku, lai labāk sagatavotos spēka vīriem. Un šobrīd jūs redzat savos ekrānos, kāda tad bija Latvijas čempionāta kalniešiem rezultāti Kandavā 2013. Gadā. Bet nu mēs esam atpakaļ un šī brīdī par to, ko mēs esam tik daudz jau šodien runājuši. Koknesša, kausts, baļķa celšanā. Pilnīgi atsevišķa disciplīna, kas, protams, tiek iekļauta visas posma sacensību ietvaros, bet tiek pasniegta atsevišķa kausts trim dalībniekiem tieši kas ir labākie šajā konkrētajā vingrinājumā. Ļoti raksturīgs, es domāju, šai pilsētai. Ar eposu saistīts koknesies, koknešu kauss, fantastiska saikne, un zēni sāk ar nepārāk iespaidīgiem rezultātiem, bet tā jau ir tajā dzīvē, kad vienā vingrinājumā kāds ir labāks un kāds ir arī sliktāks. Nu, Ivar, kāds ir tavs personīgais rezultāts līdz šim brīdim? Nu, līdz šim brīdim man bija 155 kg. Bet nu mans mērķis bija, teiksim tā, nevis augšgalam turēties, ja, tuvāk, bet teiksim pārspēt tādus kā Martožāns, Andersons, Šleckus, nu, ko es arī centos darīt. Jā, nu, pagaidām, jā, nu, Aivaram Šmaukstelim šis ir laikam tāpat kā tev visi ejamie vingrinājumi, šis ir Aivaram Šmaukstelim Ahilē papēdes, šis baļķa celšana, tas, kas varbūt liedz Aivaram sasniegt vēl labākus rezultātus tieši daudzcīņā spēkvīriem, jo Aivars ar katru brīdi progresē un es domāju, sezonas beigās viņš vēl parādīs ļoti iespaidīgus rezultātus. Nu, un es domāju, arī tevi var dāvi visu vēl priekšā un kā jau man liekas, nu, galvenais jau ir noticēt, ka var cīnīties ar tiem it kā lielajiem un spēcīgajiem, vai ne? Ticība ir liels spēks, tas gan. Un trīs piegājieni katram dalībniekam, katrs var izvēlēties, kādus šos svarus viņš ceļ un par cik kilogramiem viņš palielina katrā nākamajā piegājienā. Un lūk, Uģis Suvējs darīja šajā sezonā, pamēģināja un arī Uģis, cik es zinu, ir sagatavojis inventāru speciāli savā treniņu vietā, tur, kur viņš strādā. Un sāk gatavoties un iespējams, ka arī nākošgadu viņš iznāks uz paaugstinājumu jau citā kvalitātē. Noteikti, kad iznāks. Uģis ir apņēmīgs un viņš arī ir ļoti atbildīgi pret to visu attiecās. Tā, kad es domāju, ka Uģis rādīs ļoti labus rezultātus nākošgad. Nu, tas jau būs nākošgad, bet šogad mēs esam Koknesē un viens no iepriekšējo sacensību varoņiem un arī viena no lielākajām cerībām šajā sezonā Oskars Martužāns. Oskars Martužāns, jā. Cilvēks, kurš var daudz pārsteigt. Un Lūk, Artis Plīvda, 145 kg jau ir uz baļķa, un Artis Plīvda nu, varēja kādreiz daudz celt, bet nu, šajā brīdī droši vien viņš nav pašā savā labākajā sportiskajā formā, un viņš lēnām droši vien viņu kāpinās uz mūsu sacensību noslēgumiem, kad risināsies atsevišķi šis čempionāts. Un tomēr Agris turpina cīņu, jā, no 145 kg Agrim tas nav nekas. Agrim tas galīgi nav nekas, nu un arī Didzim Zariņam izskatās ļoti veiksmīgs šis pirmā fāzes vingrinājumā uz krūtīm un arī ļoti pārliecinoši Didzis pacēl šo baļķi arī virs galvas. Nu lūk, Ievar, tagad tu var paskatīties uz sevi no malas, kā tad tas ir. Nu, es tev varētu pateikt dažas kļūdes, kad nelai tos ceļus tik daudz uz priekšu, vēl to dibentiņu drusku atpakaļ. Un tā tev būs droši vien daudz vieglāk pats. Es redzu tās kļūdas arī pats, jā, bet tu tā kā tu esi sacensībās, tad tu tā kā dari tā, kā tu proti un kā vari, un arī nebiju es pareizo taktiku izvēlējies, jo treniņos es cēlu arī 160 un drusiņu vairāk kilogramus, bet nu, šoreiz man nācās apstāties uz nedaudz mazāku svaru. Jā, nu tāds ir tas sporta liktenis, un tur jau neko daudz nevar darīt, bet jā, dalībnieki ceļ ar vien lielākus un lielākus svarus. Otrais piegājums Oskaram Martužānam. Oskars ir ļoti, ļoti priecīgs. Oskars ir ļoti priecīgs. Jā, arī mani Oskars ļoti pārsteidz. Oskars uzrādīja priekš sevis ļoti labus rezultātus. Salīdzinoši ar pagājušo gadu, Oskars diezgan labi pielika šajā disciplīnā šogad. Nu, lūk, tev ir tāda iespēja arī to izdarīt. Un šī brīdī Artis Plīvda. Otrais piegājums 160 kg. Pirms tam bija ļoti veiksmīgi, viņš ticis galā ar 145.
diezgan liels leciens, tomēr 15 kg un arī Agris veiksmīgi tiek galā ar šo pašu svaru. Nu, un ko, ar ko atbildēs? Dīdzis Zariņš, ar ko atbildēs Dīdzis Zariņš. Nu, viņam ir tā iespēja, ka viņš iet aiz visiem saviem galvenajiem konkurentiem, kas šajā vingrinājumā ir ļoti, ļoti svarīgi. Nu, ko? Kā nākamais pie lietas ķerās mums, kas? Mareks Leitis, Mareks Leitis, jā, nu, Marekam arī. Viņš ir startējis pat tādā atsevišķā pasaules čempionātā baļķcelšanā, divu gadu atpakaļ, viņš brauc kopā ar Agri Kazeļņiku. Un, nu jau, es varētu teikt, ka iet sacensība jau par vietām. 175, ļoti labi paceļ, nu, un tā ir tāda tā kā pieteikums uz godalgoto vietu no Arta Plivdes puses. Ar ko atbild mums Mareks Leitis. Mareks Leitis, nu, tiesneši, man liekas, ka nevajadzētu skaitīt. Un tiesneši arī neskaita. Mā tiesneši neieskaita 165 kg. Un pavisam citu svaru jau ceļ Agris Kazeļņiks. 175 kg. 175 kg. Un tagad arī Dīdzis Zariņš. Dīdzis Zariņš mēģina celt šo svaru, nu ko? Dīdzim būs grūti turēt Agrim līdz. Bet viņš veiksmīgi tiek galā. Viņš veiksmīgi tiek galā. Nu, lūk, Dīdzis ir ļoti labi sagatavojis, ko viņš pierādīja jau pirmajā posmā lidokausā. Un 175 kg mēģinājums. Un ir iedot ceturtais mēģinājums. Artis Plīvdes, 175 kg. Diemžēl neveiksmīgi. Artis saka, pietiek. Nu, Agris. Agris, un Agris paceļ, jā, veiksmīgi, nu jā, drusku sāk sāpēt atkal kāja, to visi var to arī saprast, nu vai Agrim vajag turpināt, to Agris laikam pats izlēms, ko viņš darīs. Un tagad pie baļķa ļoti labu rezultātu rādošais Dīdzis Zariņš, 175 kg kā nieku, nu, zinot to, ka DJ labākais rezultāts, man liekas, bija vispār 160 kg. Un jā, 180 kg varbūt būs tas, kas liks Agrim izstāties no šīs dienas kausa un arī visa posma. Nu, lūk, ļoti, ļoti labi, ka tā dara. Ir redzējuši mūsu tiesneši un asistenti, kā to dara pasaules daudzos sporta veidos, kad nu nevajadzētu skatīties un priecāties par dalībnieku neveiksmēm. Nu, lūk, rezultāti. Kopnieši kausa izcīna Dīdzis Zariņš, Agris Kazeļņiks otrais un Artis Plīvde trešajā vietā. Un, Ivar, kā tu esi apmierināts ar savu startu tieši šajā disciplīnā? Kā jau vienmēr esi teicis, cenšos būt pozitīvs un es ar visu apmierināts. Nu? Galvenais, ka pamazām iet uz priekšu un rezultātā kāp. Tas ir pats galvenais, un tā es domāju, ka tā arī ir jāturpina uz priekšu. Un šajā brīdī, Ivar, mēs iesim ar tevi uz treniņu, un to varēs vērot arī visi mūsu televīzijas skatītāji. Sveicināti! Ar jums kopā atkal Ivars Grahoļskis. Šodien es jums parādīšu vienu no saviem mīļākajiem vingrinājumiem, kas saucās krucifiks. Tūlīt es jums parādīšu, kas ir pareizi jādara, un kā pareizi ir jātrenē plecu muskultūru, lai šo vingrinājumu izpildītu. Treniņu mēs iesākam ar iesildīšanos. Iesildīšanās paliek nemainīga, kā pirmajā raidījumā. Sāksim mēs ar plecu vingrinājumu, ar hantelēm. Krucifiksa disciplīnā, lai iegūtu maksimāli labu laiku, ir nepieciešami labi attīstītai būt plecu muskulatūrai. Tāpēc sākam pirmo vingrinājumu. Sāksim vingrinājumu mēs ar hantelēm, ar vieglu svaru. Celsim rokas sāniski. 90 grādu augstumā, augstāk nevajag, un lēnām laidīsim lejā tās. Ar pirmo svaru mēs taisīsim kādus 4 piegājienus pa 8 līdz 12 atkārtojumu. Pēc tam mēs palielināsim svarus. Šajā vingrinājumā ļoti svarīgi ir turēt taisnu muguru. Nedrīkst noliekties ne uz priekšu, ne pārāk daudz uz atpakaļ, tāpēc, kad sacensībās ir obligāti jābūt taisni, un rokām ir jābūt obligāti 90 grādu leņķi. Krucifiks turēšana pārsvarā notiek divos variantos, ar rokām uz priekšu, tur svaru, un rokām sāniski. Tagad es jums parādīšu, kā ir jātrenējās, lai turētu ar rokām uz priekšu, trenējot priekšējās plecu muskuļu grupas. Un, protams, neaizmirstam par elpošanu.
Augšā varam turēt pauzes, nelielas. Vingrinājumu mēs varam arī pildīt līdzīgi kā sacensībās, izstiepjot rokas un turot hanteles. Tikai nevajag izvēlēties ļoti lielus svarus, bet izvēlamies svaru, kuru mēs varam turēt aptuveni minūti. Un taisam vismaz kaut kādus 4 atkārtojumus pa vienai minūtē. Tieši tāpatās kā sacensībās mēs varam pāriet uz turēšanu uz priekšu. Ar to, ko es jums parādīju, pildīgi pietiek šai disciplīnas izpildē. Ar jums bija Ivars Graholskis, turpinam skatīties mūsu raidījumu. Un mēs atgriežamies Koknesē. Nākamais vingrinājums – lode keraterma stafete, kurā ir jāstum ķerra un jānes fermera divi koferīši. Nu, lūk, kā pirmais šajā stafetē dodās Edgars Andersons. Nu, ķerras svars ir mežonīgs. Kopējais svars ir vairāk kā 800 kg, un šis svars uz rokām es pieļauju, ka ir pāri pa 300 kg. Līdz ar to ir ļoti grūti dalībniekam visu ātri un precīzi veikt. Bija vēl jau vairāk, kad plus šai ķerrai vēl ir pielikti šie divi koferīši. Nu, kā bija, Ivar, kādas ir šīs sajūtas? Šī ir diezgan smaga disciplīna, tā kā tu stumi ķeru un esi jau finišā un skrienot apakaļ, liekas, ka tu jau vairs nevari neko, bet tev tāpatās ir jāņem rokās tie koferi un ir jācīnās un ir jāiet. Tas ir smagi, bet tas ir paveicami. Jā, jo cilvēki jau, kas ir vērojuši mūsu sacensības, zina, ka mums ir bijis kādreiz pilnīgi atsevišķi vingrinājums koferi nešanā. Tieši tā, tieši tā. Un tas pats ir vien smags vingrinājums, bet šeit ir šādi divi vingrinājumi ļoti salikti kopā. Un mēs paskatāties, kādā tempā skrien Oskars Martužāns, un viņam liekas, ka šie koferi nav 125 kg. Oskars ir ļoti labs skriešanās un viss, un Oskaram ir labs tvēriens. Un vispār Oskars ir viens no maniem favorītiem Latvijā, kas ir, un Oskars rādīs ļoti labus rezultātus arī šogad un nākamgad, un tāpēc es par Oskaru tur rīkšu. Nu, Mareks Leitis, kas ir ļoti spēcīgs tieši tvērienu vingrinājumos, viņam ir viens no spēcīgākajiem tvērieniem Latvijā. Viņš varētu arī labus rezultātus uzrādīt, un nu, sen nav redzēts, ka Mareks tik ātri skrietu pēc kaut kā. Mareks cenšas. Jā, nu, protams, ka viņam negribas padoties, jo nu, varbūt nepārāk veiksmīgi viņam izdevās starts pirmajā posmā šeit Rīgā lido atpūtas kompleksā, un šoreiz 27-60. Nu, līdzīgi kā vieglietīgas sacensībās, simdaļas šķir vienu sacensību dalībnieku no otra. Vienīgā atšķirība, ka šeit ir vēl kaut kur pa vidu ir 800 kg ķerra un 250 kg smaguma. Un Artis Plīvda, es domāju, var būt ļoti apmierināts ar trešo vietu tieši baļķa celšanā, atsevišķajā disciplīnā, kur mums pasniedza kokneša kausus. Un viņš ir ļoti spēcīgs arī šādās stafetēs, un tvēriens Artim arī ir viens no labākajiem Latvijā. Un rezultāts nu, 29.03. Diez cik apmierināts Artis neizskatās ar savu rezultātu, jo iepriekšēji dalībnieki ir bijuši daudz veiksmīgāk. Nu, un viens no sacensību līderiem, iepriekšējā posma uzvarētājs un kokneša kausa ieguvējs Didzis Zariņš ar savu personīgo jauno rekordu 180 kg. Un tagad stumi Didzis, un Didzis arī ļoti ātri dodās pēc šīs disciplīnas, izmanto gudrības, neapskrien apkārt šiem smagumiem, bet tieši no otras puses un ļoti veiksmīgi iekonomē pāris sekundes. Bet vai tas viņam palīdzēs? Nu, izskatās, ka nav viņš būt, nebūt starp pašiem labākajiem. 29.15. Cik gadus jau tu bijis pirmais svētnieks apucīvēt? Nu, pie tiem spēcīgiem pušiem, liekas, 4. gads šis. Arī jau gan tā kā jauniņais neesi, pusi neesi piedzīvojis, bet rezultāti no malas es atceros kā manieks, es esmu pats 4 gadus, kā atceros kā bija. Sākumā bija tā, tagad tev ir vien labāk un pagājušā gada uzvara. Ko tu var pateikt par visu, pirmkārt par organizāciju, par kolektīvu, par konkurentiem un par pārējiem nu, draugiem, biedriem? Es domāju, ka viss pamazām izdos, tā kā tam vajadzētu arī būt. Un gribētos, lai, nu, kā minimum zal 10 gadu federāciju pastāvētu, lai mēs varētu rādīt savu spēku skatītājiem un priecēt
saviem rezultātiem. Un te nu mēs redzam rezultātus Lodas Kerateram stafetē. Edgars Andersons labākais, Oskars Martužāns un Mareks Leitis trīs labākie. Dīdzis Zariņš tikai 6. vietā. Ivar, tu tikai 9. vietā, bet divi dalībnieki ir izstājušies. Agnis un Uģis ir izstājušies un rezultāti pēc pieciem vingrinājumiem. Martis Plīvde, Edgars Andersons augstajā 2. vietā. Parunāsim un paskatīsimies par stipro skrējienus, kas norisinājas 4. maijā Sinivillā, kā arī būs intervijas un daudz kas cits. Bet tas viss pēc reklāmas pauzes. Bet nu nedaudz ieskatīsimies nelielā vēsturē, kad šogad 4. maijā Sinivillā norisinājas arī jubilēja 5. stipro skrējiens, kurā pulcēs gandrīz 3000 dalībnieku, un arī sacerēta šajam jubilēja par godu ir mūsu jaunā dziesma par šo skrējienu, un daudz interesantas lietas norisinās 4. maijā Sinivillā. Un tagad nedaudz ieskats arī, kā šo grūto trasi pārvar ne tikai komandas un vīrieši, bet arī daļais dzimums. Lūk, kādas notikumi ir risinājās 4. maijā Sinivillā, kad šo ļoti, ļoti sarežģīto vairāk kā 7 km garo ar 30 pāris šķēršļiem trasi veica mūsu dalībnieci. Jāatdzīs, ka no piecām reizēm šī bija īstenībā pat grūtākā reize, kad nācās tiešām pārvarēt. Bet iepriekšējais teiks, ir tik stīva konkurence man šeit? Principā jā, jo pēc kaut kāda 3. 4. šķēršļa es principā skrēju tādā dzirā vienatnē un pat es teiktu īpaši tā, nu, neiespringt tajā visā, bet šoreiz jā, jāsaka tā, ka konkurence bija un nu, teiksim, tās pat pašai tāds pārbaudījums bija tas stikla kauns, kad nācās, teiksim, arī lūgt konkurentu palīdzību un atbalstu, jā, un jā, bet, nu, pierādījās tas, ka palīdzot viens otram, var arī gūt labas panākumus, un tas, es domāju, ka ir galvenais, tās gandarījums. Jā, rociņas, kājiņas, nadziņi daži cietuši, bet, nu, neko darīt, tāds ir sports. Nākamgad atkal, vai ne? Domāju, ka jā. Bet mēs atgriežāmies Koknesē, ir noslēdzušies 5 vingrinājumi, Martis Plīvde, Edgars Andersons 2. vietā. Jā, un visu kā vienmēr izšķirs mūsu Atlanta akmeņis, siltums jums jubilējas čempionātā. Jā, vai šodien arī kādam no dalībniekiem izdosies pacelt 6 akmeņus. Iepriekšējā reizē tas izdevās tikai vienam dalībniekam, Dīdzim Zariņam. Un kā pirmais pie lietas ir ķēries Andris Leišaunieks, jā. Nu, ko, Andrim ir tādas sezonas, visu laiku viņam ir tā kā uz augšu, tā kā uz leju, tā kā uz augšu. Nevaram īsti saprast, kas Andrim varbūt patraucē. Un viens no klupšanas akmeņiem ir tieši šie akmeņi, lai cik tas arī nesklausās jocīgi. Andris ir bijis starp tiem cilvēkiem, kurš ir cēlis slavenajās 180 kg kluba biedros iestājies. Bet, nu, kaut kā pēdējos laikos viņam nepārāk veicās. Un tieši ir akmeņi, es domāju, daudz reizes Andrim liek aizdomāties par to, kāpēc tā notiek un kādi varētu būt rezultāti, ja šajā disciplīnā viņš uzrādītu labākus rezultātus. Bet novēlēsim visu sezonu vēl priekšā Andrim labus startus, un šodien viņš ir noslēdz sacensības ar 3 pasveltiem akmeņiem Atlanta akmeņu vingrinājumā. Un tagad mūsu šīs dienas
Ciemiņš Ivars Grahoļskis. Ivar, tu esi redzējis kādreiz sevi no malas ceļam akmeņus? Ir gadījies redzēt, jā. Mēs pat tā kā filmē un mājās analizē? Jā, mēs arī ar Jāni Ilgavīžu to daram, lai skatīties savas kļūdas un tehniku un visu kā pareizi darīt. Un tā arī mēs arī uzlabojam visu savus rezultātus un savu tehniku. Un šeit jūs varat redzēt, kad šeit es biju apņēmies. Un es ļoti gribēju pacelt to piekno akmeni un es centos. Es nekad nebiju cēlis. Es biju atsevišķi cēlis treniņos mēģinājis vienkārši ar vienu piegājienu iet uzreiz pie 180 akmeņu, kā arī ar mazākiem akmeņiem uz vairākām reizēm, bet šoreiz es mēģināju to darīt pirmo reizi un liels atbalsts bija no skatītājiem, tiešām liels atbalsts bija arī no manas ģimenes, no Ramonas ar Ričardu un tas pēdējais bija, ka jāsaņemās un bija jāceļ. Un diezgan pamatīga cīņa un bija cīņa. Un kāds ir šis sajūtas? Fantastiskas. Pirmo reizi būna pacaļot pie to akmeni. Bija fantastiskas sajūtas un bija, darbs bija padarīts, teiksim tā. Grahoļskis, 81. gads, 32 gadi. Esmu no Jaunmārupes. Ar spēka vīru sportu nodarbojos tā nopietni jau 4 gadus. Ikdienā esmu nedaudz uzņēmējis, bet pārsvarā tagad tās pārēju uz sportu. Profesionāļiem es pārgāju pagājušajā gadā. Tas bija pāris sacensības man notika spēka vīros, bet pilnvērtīgi elites, teiksim elitē, esmu no šī gada sākuma no pirmā posmiestājas. To ir īstenībā ļoti grūti komentēt, kāpēc tieši sports. Viss sākās ar sporta zāli, ļoti daudz gadus gāju sporta zālē. Līdz spēka vīriem vismaz 10 gadus esmu nodarbojies ar, teiksim, ar dzelžiem. Jā. Nekad nav bijuši mērķi uz kaut kādu bodybuildingu vai kaut ko tādu, bet, nu, es nezinu, kāds pagriezās, viss sākās ar Ivaru Kazeļņu. Viņš paicināja mani uz ogri, uz inventāru. Es parādīju, ko es varu, un viņš teica, tev ir jāstartē. Tev jāgatavojās, un tā es sagatavojos. Es teikšu tā, ka tīri, kā svarus, ja ņem smagumus, ja? Nemaz tik traki ielikt nav, varbūt tās vairāk bija tā kā psiholoģiski grūtāk, jo tā kā likās vairāk tādas atbildības un viss, un lai tas pirmais gads tev sanāk, un vairāk bija uztraukums nekā kas cits, bet jebkurā gadījumā gatavojos diezgan intensīvi, regulāri treniņi zālē ar inventāru, un tā arī tas ir. Ir tā, ka akmeņos šogad ir atnācis 5. Akmens klāt, ja? Tas ir sasniegums, arī vilkmē ir savi panākumi, ja? Lielāks svars, viss, un plecos un visos, nu principā visā man ir progress. Jā. Kamēr man nebija 120 kg, es lietoju pilnīgi visu, lai tikai dabūtu to svaru uz augšu, bet tagad es vairāk tomēr skatos kaut ko tādu, kur ir mazāk oglehidrātu, kaut gan arī pie visa mana auguma un svara uz kopējā fona man vajadzētu ļoti daudz tomēr ēst un vēl pieņemties svarā. Bet, nu, pietiekami jūtos labi tagadās un uzturā. Nekas īpašs nav, bet vairāk tomēr uz obaltu un vielām, uz augriem izdējus kaut ko tādu. Tiešā vārda nozīmē to visu varētu nosaukt par vienu lielu ģimeni. Jo patiesībā es neesmu bijis citos sporta veidos, nevaru salīdzināt. Es nezinu, kā tur iekšēji viss ir, ja? Bet starp mums konkrēti ir ļoti draudzīga atmosfēra un man nevien brīdi neliekas, ka mani konkurenti. Liekas, ka visi draugi un visi atbalsta tevi. Un ļoti patīk. Šī atmosfēra man ļoti patīk. Vairāk vai mazāk katrs cīnās pats ar sevi un grib parādīt labākus rezultātus tieši sev. Panākumus gūt un visu. Bet, kas attiecās uz laiku un spēku, tas jau ir katrai disciplīnai atsevišķi. Nu ko, apsveicu tevi, Ivar, ar fantastisko rezultātu. Tu esi iestājies leģendārajā 180 kg klubā, kurā arī es laikam esmu uz ilgiem laikiem, jo diez vai es atgriezīšos un mēģināšu celt 200 kg akmeni, bet tev vēl iespēja pastāv iekļūt arī viselitārākajā klubā Latvijā, kas mums ir. 200 kg. Kā tev liekas, vai tas arī var pakļauties tev? Es šogad centīšos to darīt, bet nu noteikti, kad būs jāgatavojas arī nākošajai sezonai un pa ziemu kārtīgi būs jāstrādā. Nākošajā gadā man ir tāds mērķis pacelt visus 6 akmeņus.
Jā, un tikmēr Oskars Martužāns, nu, viņš arī ir dalībnieks, kurš daudz ko var un daudz ko ir izdarījis. Iespējams, ka viņš arī šajā sezonā mēģinās celt sešus akmeņus un iestāties šajā elitārajā klubā. Diemžēl šajā posmā Koknesē kaut kas Oskaram nelīmējās tā, kā viņš bija iecerējis, jo iespējams, ka ļoti smagu traumu viņš psiholoģisku iekļuva Fiskara krucifiksa turēšanā, tad, kad viņš izcīnīja tikai 11. Vietu un arī, protams, tas, kad salauza inventāru un bija jāceļ vienu no disciplīnām, Oskars būs ierakstījis savā atmiņu kladē arī tādu notikumu, kad Koknesē 2013. Gadā viņš ceļot automašīnu salauza inventāru un pārējiem dalībniekiem bija viens vingrinājums mazāk. Bet tagad, kā teikt, mūsu kluba, 200 kg kluba prezidents, pirmais biedrs, Dīdzis Zariņš. Viņš bija iepriekšējā posmā vienīgais, kas pacēla visus akmeņus. Kā tev liekas, vai šoreiz arī viņam izdosies to atkārtot? Un, jo nu, Dīdzis ir ļoti spēcīgs tieši šajā vingrinājumā. Es nezinu, kā viņš to ir panācis. Varbūt tu esi trenējies kopā, redzi, kā viņš trenējās. Mēs esam kopā trenējušies diezgan daudz ar Dīdzi, un Dīdzis ir ļoti, ļoti, viņš varbūt tās Dīdzim tas ātrums ir nedaudz mazāks, vajadzētu pielikt, bet Dīdzis visu, viņš iet lēnām, teiksim, vienā ritmā, bet viņš pārliecinoši visu dara, un es domāju, ka noteikti, kad viņš tūlītās mēs redzēsim, ka viņš varēs to izdarīt. Jā, nu, Dīdzis bija milzīgākā pārsteiguma autors iepriekšējā gadā, kad viņš pirmo reizi to izdarīja, un arī šoreiz, ja otrā sacensība šajā sezonā, Dīdzis apliecina, kas ir akmeņu karalis. Kolegas, arī nebaļīsies. Dīdzis Zariņš! 1 minūte un 30. Un turpinās mūsu sacensības. Ja? Vēl viens dalībnieks, kurš var potenciāli iestāties šajā klubā, jo 5 akmeņus, nu kā saka, viņš kā lazdu riekstus grauž ikdienā. Mareks Leitis, nu jā, viņš cenšas, viņam ir ļoti laba iespēja šajā posmā iegūt arī godalgotās vietas, lai gan Edgars Andersons fantastiski startē un šajā brīdī Edgaram Andersonam un Marekam Leitim ir vienāds punktu skaits. Līdz ar to akmeņi, kā vienmēr, daudz ko izšķir ne tikai Latvijas čempionāta posmos un arī fināla sacensībās, bet arī lielās starptautiskās sacensībās. Tieši akmeņi ir tas, kas vai no tev uzraujas tā viļņa, vai arī nomet. Kā tev šie 5 akmeņi, jo tu pirms tam biji diezgan tālu atpalicis, un tev varētu palīdzēt šie 5 akmeņi, ne, Ivar? Visā kopvērtējumā noteikti, ka man pacels uz augšu punktu skaitā tas viss. Bet tomēr šajā posmā nu, bija bišķiņ vairāk. Bija vairāk sacerējis uz bišķi labāku, augstāku vietu, bet nu, kā ir, tā ir. Nu, visa sezona Ivar vēl priekšā, to vēl var labot, un to saprot arī Artis Plīvda, kurš ir atgriezies, un nelielas ķibelītes, nelielas neveiksmes viņām patraucēja iepriekšējā posmā izcīnīt uzvaru, bet viņš ir apņēmības pilns to blaust un šo tradīciju un pārspēt Dīdzi šodien Koknesē. Nu, abiem tuvāk mājām, Artis tā kā ir, nu, dzīvo nu, divās vietās, Preiļos un Līvānos, ja? Bet un Dīdzis ir mārcienietis, tāpat arī netālu, tā kā tu mājām droši vien daudz radu un draugi ir atbraukuši atbalstīt, un arī šis sajūtas. Un lūk, Artis saka, paskaties, Dīdzi, es arī tuliņ celšu, nu, vai viņam izdosies, nu, iepriekšējā posmā viņam tas neizdevās. Jo nu, ļoti ātri viņš ir salicis šos 5 akmeņus, un tāpēc viņam ir ļoti daudz laika vēl, lai izmantot. Un palīgi, un kaut kas nav tā kā Artis bija domājis, kaut kas nav, un iesāpās laikā mugurajā. Nu, tāds ir šis sporta veids, un traumas, un ja varbūt kāds šī brīdī ir tikai pieslēdzies mūsu pārraidē, tad, nu, varu pastāstīt, ka pirmajā posmā mums divi dalībnieki ar ļoti smagām traumām izstājās. Viņiem ir operētas rokas, viņi ir norāvuši bicepsus un cerams uz viņu atgriešanos nākamajā gadā. Un kāda ir situācija? Artis Plīvdis cīna uzvaru, Dīdzis Zariņš burtiski ar nagiem izraut otro vietu no Mareka rokām un Edgars Andersons no otrās vietas atkrīt uz ceturto. Jā. Pārsteigumiem bagāts šis posms, sestais vingrinājums,
otrais posms ir noslēdzies un rezultāti pēc diviem posmiem. Didzis Zariņš 19, Dartis Plīvda 19, Mareks Leitis, Oskars Martužāns, Ivars Grahoļskis augstajā, piektajā vietā pēc diviem posmiem. Nu, lūk, smaids un patīkamas emocijas. Jā. Artis arī, es domāju, viss kārtībā, lai gan, nu, protams, muguras trauma ir par sevi liek manīt, bet gandarījums par sasniegto rezultātu ir milzīgs. Pirmā vieta Arta atgriešanās ir norisinās ļoti veiksmīgi. Lūk, visi dalībnieki, diemžēl atkal divi dalībnieki mums izstājās traumdēļ. Cerēsim, ka tie nebūs tik nopietnas traumas, kā tās bija Jānim Ilgavišam un Ildaram Sviķim. Un lūk, arī tiek pasniegti kausi par to, ko viņi darīja ceļot Baļķi. Trešajā vietā ar 175 kg bija Artis Plīvda, 175 kg pacēla Agris Kazeļnieks un Kokneša kausu. Un 100 latus iegūst Didzis Zariņš Marcienā. Jā, tas varbūt ir tāds mierinājums par šo otro vietu Kokneša kausā. Bet nu, mēs jau pēc kāda laika braucam tālāk uz Smiltene. Ivar, tu arī brauks uz Smiltene? Noteikti, ka braukšu un būs jārāda labi rezultāti Smiltene. Nu, ko to mēs arī visiem novēlēsim mūsu trešajā posmā, kas ricināsies Smiltenē. Ar jums šodien kopā biju es, Raimonds Bergmanis, un Ivars Grahoļskis. Uz redzēšanos! Visu labu!